Re, viss ēters ir te! Bet plaša atsaucība ir guvusi vēlmē nepalikt vienaldzīgam un palīdzēt Ukrainas bēgļiem. No Latvijas ceļā devušies ap 20 šoferiem, kuri Polijas robežkontroles punktos sagaidīs un atvedīs uz Latviju kara šausmas piedzīvojušos. Par to Madara Līcīte. Uzņēmēju Ulja darba telpās Ventspils ielā ik pa laikam ierodas cilvēki, kur vēlas ziedot naudu benzīnam, pirmās nepieciešamības preces, vai arī paši ir gatavi doties ceļā uz Poliju pēc Ukrainas bēgļiem. Īsi pirms izbraukšanas vēl īsa instrukcija. Tad jau sadalāmies, tur paliek vēl pārsimt kilometrus, kā tikai robežpunktu braukt. Šodien ceļā devušies 20 šoferi, un atsaucība pēc sociālajos tīklos ievietota aicinājuma esot negaidīti liela. Lai atbalstītu kara bēgļus, uzņēmējs izveidojis biedrību Tavi draugi. Sapratām vienkārši, ka jāiesaistās. Nu, šis vienīgais veids, kā mēs varam iesaistīties. Tā kā tas ir pats mazākais, ko mēs varam izdarīt. Nebija domājis, jā, ka tas būs tik liela. Es esmu ļoti priecīgs par latviešiem, par to, cik ļoti atsaucīgi mēs esam. Un cilvēki pieskās ļoti daudz. Es tiešām nespēju atbildēt uz visām ziņām, uz visiem zvaniem. Un visu laiku cilvēki brauc zvana, viņi piedāvā ziedot naudu, ziedot degvielu, atvest, nopirkt sazēdotās mantas un braukt paši uz Ukrainu. Bēgļi, kuri plūst uz Polijas pusi, vēl nezin, ka viņiem būs iespēja nokļūt arī Latvijā. Uvis cer, ka tas daudziem būs patīkams pārsteigums. Šobrīd plāns tāds, kad visi brauc līdz Ļubļinai, kas ir pēdējā lielā pilsēta, un tālāk virzās uz dažādiem robežpunktiem. Līdz tam laikam, kad viņi būs nonākuši tur, es ļoti ceru, ka mums būs skaidra informācija par to, kurā robežpunktā ir visvairāk nepieciešama šī palīdzība. Pēc tam, ko jūs darīsiet ar šiem cilvēkiem? Cilvēki brauks uz attiecīgi ar Latvijas iedzīvotājus, vienkārši nogādāsim mājās. Ukrainas iedzīvotājus vedīs uz Latviju. Esam sazinājušies ar dažādām organizācijām, kas nokoordinēs tālāk viņu uzņemšanu Latvijā. Ir pieteikušies arī ļoti, ļoti daudz ģimenes, ļoti daudz cilvēku, kas ir gatavi uzņemt pie sevis mājās. Tāpat arī ir oficiāls iestādes, kas ir gatavs uzņemt. Mums ir jau uzrakstījuši cilvēki, kas piedāvā darbu šiem iedzīvotājiem. Tā kā tāda problēma, nu, kur viņiem palikt šeit Latvijā, tāda problēma nebūs. Pirmie Ukrainas bēgļi, sievietes un bērni Latvijā varētu ierasties jau rīt. Ulvis cer, ka ik viens ziedojums palīdzēs cilvēkiem, kuri bēg no kara šausmām. Madara Līcīte, Ivo Župickis, Latvijas televīzija.